Pirms Matīs lūdzinās Dievu vārdu, es aicinu ārts padalīties viņam liecību, un pēc tam arī es paliešu. Palīgi kaut ir? Labrīt. Pirms būtis šeit. Kā nebūs liecību vairāk pasācīt, kā mums iet? Daudz jau tā, kur mēs bijām pazudušas, jo mēs tev jau nekur pazudušas, mēs tev atpār putinājuši. Bet 14. Atpēc mēs pieņemam tādu lēmumu, mēs vienkārši kā pievēl saka, gīdām no, jā? Mēs vienkārši runājam ar mācītāju, arī mācītājus mums atbalstīt. Mēs bijām paņemt no puso laiku, jo jau vairāk kā 3 gadu, kur draudz sākās, kas laikīja skriec, darīts kādas lietas. Un vienkārši vēlējāmies tā apsēsties un saprast, kas ir mūsu ticība, uz kādiem pamatiem mēs tā kā mēs kalpojam. Patiesībā kristietim tie tādi ļoti pozitīvi jautājumi. Un īstenībā ļoti daudz lietas atklājās gan pašam, gan par vidi, kurā mēs esam, gan arī interesantas situācijas ar cilvēkiem. Daudz dažādas atziņas es mēģināšu, kādreiz jums tā piepīkstēt. Man viņas ļoti vēlētos tās lietas piepīkstēt sev uz papīri, jo tiks, ka ziniet, viss laiki iet un mainās. Dievs paliek nevienīgs, amē? Bet nezinu, kā jums man, ja skatījies kādas lietas, es teicu nekad, tad ticiet mani vienmēr, manis praktiski vienmēr ir notikuši. Tagad es arī izvainos, es teiktu kaut kādas vārdas nekad. Bet nav arī noslēpums, ka iespējams viens no tiem, kā var sākt tādiem ierosinātēm, kāpēc mēs tādu puso laiku paņemam, jo mums jau ļoti ilgu laiku ir arī tāda finansiāla problēmas ģimenē, un visādas neveiksmes ir bijušas, un tāpēc daudz jautājumi Dievam, kāpēc tāda ir savādāk, jo ir kā visu lēmumu pieņemt lūdzot Dievu, un it kā saņemot atbildes, un tāpēc es arī radās gribēju paņemt šo puso laiku personīgies, lai saprastu, kas ir Dieva grība, kas ir Dieva grība priekš manis, kas ir mani identitāte. Es nezinu, kā jums, bet man jau daudz gads ir nodarbinājis, man tāds konflikts iekšējais ir bijis par mani identitāti. Mani identitāti kā latvietis, mani identitāti kā kristietis, mani identitāti kā bērns ģimenē, man identitāti kā uzņēmējs. Šīs lietas man bija nodarbinājuši, un paldies Dievam, par šīm 4 nedēļām daudz lietas priekš manis ienāca miers, es priekš sev tas noformulēju. Nestāstīšu par viņām visām, bet atbildes ir, ļoti daudz atbildes nav, bet kas priekš mums svarīgi, mēs esam pieņēmuši tādu lēmumu, mums ir garīgs restaurants, moderni tā saucot. Es priekš sev esmu pieņēmis lēmumu, es sāku savu ticību, šobrīd esmu sācis savu ticību no Bībeles pirmās labas puses. Protams, ka man ir arī zināma pozīcija draudzē, un iespējams tādi cilvēki var teikt, ārklās, es nezinu, kāpēc tādi vājumi moļi cilvēki, nevis jau līdz valdē, bet es vienkārši būtu atpārcējums. Un šajā laikā, ko es pierakstēju, ka mūsu kristīgā sabiedrība ir, daudz jādā ziņā mēs esam ļoti nepaties attiecībās vienam pret otru. Mēs esam viena, mēs ar vienu sevi mēs esam draudzē, ar vienu sevi mēs esam darbā, ar vienu sevi mēs esam ar draugiem. Un man tā galvenā atziņa, kas priekš manis ir, un ko es gribu jums tu, pirmām kārtiem esiet man draugi, un tikai pēc tam brāļi un māsas. Jo es nezinu, kāpēc tā ir, ka brāļi un māsas vienmēr zina, kā tev labāk rīkoties, brāļi un māsas vienmēr zina, ko tu dari nepareizi, un brāļi un māsas vienmēr zina, ka vai tas ir no Dieva vai nav no Dieva. Tāpēc es jūs visu ietošu, esiet viens otram pirmā kārtam labi draugi, lai jūs pirmā kārtam interesētu, kas notiek jūsu draugu dzīves, nevis to, vai viņš ir pieņemts pareizi vai nepareizi.
vai tas ir no Dieva vai nav no Dieva. Un priekš manas personīgi, es vienīpās esmu sapratis, ka jau daudz esmu cits cilvēks tiesājis, ziniet, šie garīgie kariņa, tas pareizi, Dieva vārdīs to, kas tas nepareizi, tur ir svētā garas vajadījums, tur nav, kas tu zini, šie šie te mūžīgie kariņi starp draudzēm, starp konfesijām, visām šiem vietām. Un man laikam bija pienācis laiks, ka tā vietā bija atmins tas viss. Un priekš šeit es sapratu to, ka, kad es cienu respektēju, ja kūtu cilvēku lēmums, lai kā viņi arī būtu, lai man arī iespējams šīs nepareizi, turpmāk es kādu dzīvētu tā, ka es vienkārši par, var vienkārši lūgt par brālu, māsu, par savu draugu, nevis skriet un mācīt kā dzīvēt, tā kā. Tas nav pārmetums nevienam, vienkārši es paskatos pats uz sevi, kas tā es arī dzīvojuši. Un tā, bet mums laiks ir ļoti piepildīts, bijis mums ļoti labs laiks, bijis ar sievu, ar bērniem, un ziniet kā, es arī esmu sapratis vienu lietu, arī mums pagājuši nebija dzīvos Mārs un Linda Prinduļi. Un viņi par daudzām vietām jau tā iesmīnē, jo viņi ir gājuši tā vietā savu, ziniet kā, ir jāmācās pateikt arī nē. Jo man ir divas devas dāvanas, to es arī sapreizu priekš sevis ar mūziku, slavēkļiem un pielūtu. Un, ziniet, piezvan, un pagājušā vasara pagāja tā, ka cilvēki jāpļauj zālu mājās. Iziet man, tas man ikan īsti nav pareizi. Ir kā arī labas lietas, es braucu visu brīdi un kalpoju, bet bērni neredzējis, jo man neredzēja. Visu mājas, tādiecības ieusturēja, priekš es esmu pieņēmis lēmu, kad es man prioritātes bišķi mainījās, protams, Dievs pirmā vietā, tad ģimene, un tad kalpošanas vispārējās lietas. Tā kā atstāt galvenā sadēļas, un mums viss ir labi, lai arī neizslēdzam iespēju, kad iespējas, ja kādreiz es teicu, ka tā braukt ārpus Latvijas, šobrīd nezinām, tas viss Dievs ziņā, jo redzēsim, kā viss attīstīsies iespējas, Dievs dos arī šeit darbu, iespējami kā nodrošināt ģimeni, bet iespējams arī kā laika. Būs nekāds tos nezinu, es visu Dievu ziņā, bet nesodiet man par to. jo es kā atbildīgs vīrietis, ģimenes galva, vienkārši kādos nodrošināt savu ģimeni. Protams, ar Dievu svētību un lūdzot Dievu padomu, kas ir pareizi un kas nav pareizi. Tā kā Dievs ir labs, Dievs vienmēr ir labs. Paldies jums visiem par atbalstu. Par Gatiņu noškāvam, Gatiņu gājam, Matīsam, visu nenosaukšu, tā kā liels paldies!